Re, viss ēters ir te! Savukārt svētdien, bez 6:10 Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, arī muzikāla programma. Sāksies bērnu un jauniešu mūsdienu dziesmu izpildītāja konkursa balsas pavēlnieks. Un šogad to kopā ar dziedātāju Agnesu Rakovsku vadīs arī Renārs Zeltiņš. Un ar Renāru Zeltiņu esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt! Kādi tad šogad būs konkursanti? Oi, konkursanti īstenībā būs ļoti daudzpusīgi, brīnišķīgi. Un priekš manīm daudz kas tāda kā atklājuma. No 4 līdz pat 16 gadiem, tā kā es pirmo reizi vadu šo te konkursu, tad man bija ļoti interesanti. Vai bija tā, ka, kā rāda ārzemju šovos, ka vienkārši paliek mute vaļā? Nu, īstenībā es no pašu koncertu daudz neredzēju, jo es biju aizkulisēs un runāju ar tiem bērniem par to, ko viņi izpildīs par viņiem. Un es brīžiem paliku ar mute vaļā, jo es atklāju viņu raksturs, viņu cilvēcību. Ne tikai viņa talanta, kas bija absolūti tiešām fantastisks brīžiem, bet aizkulisēs viņa atklājās priekš manis pavisam citā gaismā. Tā kā, nu, mute bija vaļā. Mute bija vaļā. Nu, tad gaidām konkursu un vesļojies, Renārs. Renārs, starp citu, kā notiks pats konkurss? Pavisam tā. Nu, pirmajā svētdienā tad startēs no 5 līdz 8 gadiem, tad no 9 līdz 12 un tad no 13 līdz 16 gadiem. Un pēdējā koncertā savācās katra koncerta trīs labākie. Super finālā, un mēs uzzināsim, kurš ir balss pavēlnieks 2016. Jā, balss pavēlnieku gribēsim noskaidrot arī mēs visi. Starp citu, vai tev iznāca arī jauniešiem apjautāties? Kas tad viņus ir motivējis pieteikties? Nē, to gan es neuzprasīju. Bet īstenībā daudz no viņiem jau startēja jau kuro gadu, un līdz ar konkursu viņi ir auguši ne tikai meistarībā, bet arī augumā. Tā kā nu, viņiem tas tā tradīcija katru gadu startēt un mēģināt izcīnīt šo kristālu zizlu. Kristāls Zizli redzam arī mūsu lieliskajā video klipiņā, ko demonstrējam fonā. Paldies, Renā! Paldies! Lūdzu!